Pieteikšanās trešajam valsts aizsardzības dienesta iesaukumam beidzas šovakar pulksten 23:59. To var izdarīt elektroniski, aizpildot anketu rekrutēšanas platformā Kļūsti karavīrs LV. No rīta vēl nebija pieteikušies pietiekami daudz, bet pēcpusdienā rekrutēšanas un atlases centrā saka, beidzot jaunieši aktivizējušies. Pieteikuma anketas pienāk nepārtraukti, kā novērsies mazliet nost, padara cits darbus, tā kaut kur pievērsies, skaties, jā, vēl pienākuši klāt pieteikuma anketas. Šodien vieni pienākušas ap 80 pieteikuma anketas. Tomēr visticamāk brīvprātīgo nepietiks, lai nokomplektētu iesaukumu. Dienēt nākamā gada jūlijā būtu jāsāk 480 jauniešiem. Bet tā kā atbirums sliktās veselības dēļ sastāda 30% līdz 40% jauniešu, ir jāsaņem 650 līdz 700 pieteikumu. Pēcpusdienā centrs bija saņēmis ap 460 anketu. Intensīvi zvanās mums informatīvais tāruns, ja, un zvana, interesanti, ka nevis paši jaunieši, bet zvana mātes, un tad prasa, kāds būtu tas labākais ceļš, vai tagad pieteikties brīvprātīgi, vai pagaidīt, kad jaunieši jau pabeigs video mācību iestāt, tas attiec tiem, kas ir 12. Klasē mācās. Nu, ir arī tādi, kur neapmierināti esošo situāciju, ja, ka viņa bērns vai mazbērns tiks iesaukts, varbūt arī obligātā kārtā. Kā rīta panorāmai atzina Saimes aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas priekšsēdētājs, viens no iemesliem, kāpēc nepietiek brīvprātīgo, ir sabiedrībā joprojām valdošie stereotipi. Komisijas locekļi jautāja, kuriem ir pieredze līdzīgi kā man padomju armijas, nu, kas visiem varbūt kaut kāds priekšstats, ka tā notiek obligātajā dienestā. Nu, nē, no tā tur nekā nav, nekā tam līdzīgi tur nav, un tāpēc tas ir ļoti būtiski to par to stāstīt. Ja brīvprātīgo nepietiks, trūkstošo skaitu iesauks obligāti. Janvāra beigās plāno rīkot pirmo atlasi pēc nākošības principa. Bet vēl paspējot šovakar pieteikties dienēt brīvprātīgi, jaunietim būs priekšrocības salīdzinot ar obligātā kārtā iesaukto. Divas reizes lielāks atalgojums – 600 eiro mēnesī. Pabeidzot aizsardzības dienestu, papildus vienreizēja kompensācija – 1100 eiro. Un pēc dienesta jaunietis varēs pretendēt uz valsts apmaksātām studijām valsts koledžās un augstskolās. Judita Čunka, Aigars Kovļevs, Latvijas televīzija.